Re, viss ēters ir te! Cieda apmēram tā, suns ienāca virtuvē zakt, jo maizes garos tur stāvēja, bet ar karoti lielu klakt, viņu piekāva pavārs līdz nāvēja. Juris Kronbergs bija unikāla parādība Rīgā, Stokholmā, Ņujorkā, Londonā un citviet. Kronbergiskie jociņi vārdu spēles bieži vien noņēma stresu saspīlētām situācijām. Dzimis diplomāts, tā par pērnu mūžību aizsaukto dzejnieku raksta Guntars Godiņš. Ar dzejnieku un tulkotāju Guntaru Godiņu tikšanās norunāta vien pāris stundas pirms viņa drauga, domu biedra un kolēģa Jura Kronberga pēcnāves dzejas krājuma atvēršanas pasākuma. Par godu notikumam viņš uzvilcis zilu kreklu, tāda esot bijusi Kronberga firmas zīme. Tāpēc arī tikko iznākušais dzejas krājums somiski zilos toņos. No ļoti patīkami, ka sanāca un iznāca grāmata no dzejoļiem, kas bija, ko man vienkārši pārsūtīja Jura sieva, Māra Rozīte. Un tad es saņēmu tādu diezgan lielu dzejoļu blāķi, no kuriem arī sāku veidot to grāmatu. Nu, mazletiņu laboju, bet man bija grūti to darīt, jo es gribētu prasīt Jurim, vai viņš tā gribētu. Debesīs Dievs bīda mēbeles ir Kronberga 16. Dzejas krājums, un ierosme par to radusies pēc dzejnieka aiziešanas mūžībā. Godiņš par šo izdevumu raksta. Pilnīgi iespējams, ka šis ir spēcīgākais Kronberga dzejoļu krājums. Nu, es domāju, ka šajā, tieši itsevišķi jau trešajā daļā, ir tā atklātības, tas atklātības lādiņš. Tur nav banalitātes nekādas, jā, bet tā ir drīzāk šī... Varbūt no šī cilvēka psiholoģija, jā, zinot, jā, ka varbūt drīz, jā, viņš vairs nebūs. Arī tīri poetiski, es domāju, jā, tas ir šie dzejoļi arī tā nostrādās. Nu, Jurim vienmēr ir šis caurvijas moments, kā mēs zinām, laiks. Jā. Laiks ir tas viņa tēls. Vilks Vienacis arī saistībā ar laiku. Jā. Un te jau ir divi tādi. Vilks Vienacis, kur ir šie jaunie cikli, jā, ko mēs atceramies arī, ko viņš rakstīja tajās iepriekšējās grāmatās. Un šis laiks, ko viņš nemitīgi rakstīja. Kā no dziļa miega. Kā no dziļa miega es uzmodos, bija jau vasaras beigas. Kā vēzis, atmuguriski biju ierāpies nākotnē. Ārēji vieglāks, iekšēji īsāks. Es turpinu savas gaitas, it kā nekas nebūtu noticis. Nepublicētā materiāla un Kronberga atstātā mantojuma vēl esot daudz, tāpēc šai grāmatai varētu sekot arī citas. Ir iecere izdot arī Kronberga sarakstes. Zane Brikmane, Pēteris Barkēvičs, Latvijas televīzija.